Kādus reālus priekšlikumus jūs virzīsiet vai atbalstīsiet valsts varas ierobežošanai un varas kontrolei, nonākot pie varas? Jā, pirmā lieta, ko mēs gribam uzsākt izmeklēšanu par tiem Covidus laika noziegumiem. Bet tad, pildīt savu programmu. Viens no programmas, teiksim, punktiem, protams, ir tautas vēlētas prezidents, un nākošajā gadā ir prezidenta vēlēšanas. Ja jūs runājat par Covid situāciju, tad tas ir plašs stāsts. Tad tur, protams, varētu runāt gan par satversmes uzlabojumiem, gan par likumu uzlabojumiem, bet principā, ja mēs tā paskatāmies, te, teiksim, kaut vai valsts prezidents, būdams kā zinātnieks, vēl pirms viņš kļuva pa politiķi, ir tāda grāmata parlamentāra izmeklēšanas komisija, kurā ir arī viņa publikācija, un, starp citu, atbildot opozīcijai uz dažiem jautājumiem, viņš pat citēja no savas publikācijas savā tādī paziņojumā atcerties. Ja? Un būtībā viņš tur rakstīja lietas, kas, manuprāt, ir saprotami, bet to viņš rakstīja kā zinātnieks. Ja? Un viņš rakstīja, ka faktiski varas dalīšanas princips viņš saimā darbojās, ja opozīcija efektīvi var kontrolēt varu. Bet tad, kad viņš kļuva par politiķi, ja, tā vietā runāt par sabiedrībā aktuāliem jautājumiem, piemēram, viņš iepriekšējo to uzrunu saimai, visu ko runāja, un ļoti maz par ekonomiku, lai gan principā mums sagaida tiešām kā pareizi. Arī Edgars teica, smaga ziema, kad būs jāliek tā kā maliņā nedaudz tā kultūra un jādomā, lai cilvēki būtu paēduši. Tā kā šeit ir vesela virkne pasākumu, bet pirmā lieta mēs gribētu izmeklēšanu, kuras rezultātā mēs varētu arī publiski sodīt, teiksim, publiski redzamā procesā šos te neliešus, kas valsts iegrod bezdibinību, kas izmantoja šo vārdu ļaunprātīgi.